Sveicināti! Mani sauc Andris, un es esmu šeit, lai prezentētu mūsu firmas Sieg Cogibox izgudrojumu zivju tīrīšanas kasti. Viņa ir, pēc mūsu domām, unikāla, tāpēc, ka viņa ir vienkārši pielietošana. Ja jūs esat sastapies ar zivju tīrīšanu mājās, jūs zinat, kādu nekārtību atstāja pēc tam virtuvē zivs atliekas. Un mēs ar savu izgudrojumu gribam padarīt šo lietu tīrāku un pielietojamāku mājās. Princips ir ļoti vienkārši. Uzbūve ir no plastikāta caurulēma karkases, kurš tiek ievietots celofāna maisā, kas ir caurspīdīgs. Celofāna maisu mēs noslēdzam, lai tās zvīņas, kas ir iekšā, nelido ārā. Un jums ir boks, kurā jūs varat mierīgi ievietot uz zivi tīrī. Izdarot divus iegriezienus priekš rokām. Jūs varat mierīgi ievietot rokas kastē un tīrīt zivis iekšā. Viss, kas ir netīrumi, paliek iekšā un nekas nav izlidojis pa virtu. Pēc tīrīšanas jūs izņemat ārā zivi, izņemat ārā rāmīti, izņemat un viss netīrumi paliek iekšā. Maisu salokat, izmetat miskastē.